Naktī no 28. uz 29. oktobri Latvija pāries uz ziemas laiku. Tas nozīmē, ka valsts iedzīvotājiem 4:00 no rīta pulksteņa rādītāji būs jāpagriež par vienu stundu atpakaļ. Ministru kabineta noteikumos ir noteikts, ka Latvijā pārējo uz ziemas laiku notiek oktobra pēdējā svētdienā 4:00 no rīta, bet uz vasaras laiku marta pēdējā svētdienā 3:00. Latvijā laika pārgriešana pirmo reizi tika ievies 1981. Gadā. 70 pasaules valstis, to vidu arī Lietuva un Igaunija, pāriet uz sezonas laiku tajās pašās naktīs, kad to dara Latvijā, bet Krievija un Baltkrievija no laika pārgriešanas atteicās, tāpēc ar šīm valstīm būs vienas stundas laika atšķirība. Uzziņā 56% Latvijas iedzīvotāju vecumā no 18 līdz 55 gadiem uzskata, ka pāriešana uz ziemas vai vasaras laiku negatīvi ietekmē viņu pašsajūtu. Visvairāk šīs sekas izjūt cilvēki vecumā no 40 līdz 55 gadiem.